Čau, čau! Jā, pateicība arī par šo jauno dienu. Jā, paldies Tev, Tēvs. Jā, paldies par katru vienu dzīvi, ko Tu katram vienam esi mums devis. Un mums ir katram konkrētas dienas un ko dzīvot. Un tikai viena iespēja dzīvot uz šīs pasaules. Un, jā, Tēvs, es tiešām lūdzu, ka mums arvien vairāk nāk tā atziņa, tā atklāsme. Tiešām, ka novērtēt un saprast, ka mums ir dota viena dzīve, viena iespēja šajā miesā. Jā, Tēvs, paldies par to unikalitāti, Tēvs, ka Tu izvēlējies, jā, kad mēs piedzimsim, kur mēs piedzimsim. Jā, Tēvs, mēs izvēlamies Tev pateikties par to, es izvēlos Tev pateikties par to, ka es piedzimu šeit, šādā valstī. Un Tēvs Tevi godina un Tev pasakos par Tavu lēmumu, par Tavu izvēli. Es pasakos par savu dzīvi, es pasakos, ka esmu piedzimuši šādā laikā, kurā es personīgi neesmu pieredzējusi karu. Un es pasakos par Tavu žēlstības roku un pasakos, tieši par šo laiku, kad esmu dzimusi šim laikam, kad mēs esam dzimuši šim laikam. Jā, Svētais Gars, lūdzu, ka Tu vadi mūs savā vārdā un šajā lūkšanā. Jā, piepildi mūs, atveldzē mūs. Dara neparastas mūsu dzīves un neparasti, jā, ka Tu veido mūsu prātus arī, ka mēs varam iedziļināties Tavā vārdā, ka tas mūs aizvedā kādos citos virzienos, kā mēs būtu domājuši. Un, paldies Tev par to. Jā, tātad 9. psalms. Rakstīts, ka tā ir pateicība par ienaidnieku uzvarēšanu. Dāvida dziesma pēc meldijas mirsti par dēlu. Es pateikšos tam kungam no visas sirds, es sludināšu visus Tavus brīnumus, es priecāšos par Tevi un līksmošu, dziedāšu Tavam vārdam, Tu visaugstākais. Mani ienaidnieki ir atkāpušies, ir krituši un gājuši bojā Tavā priekšā, jo Tu esi iztiesājis manu taisno lietu, esi sēdējis savā goda krēslā kā taisnīgs tiesnesis. Tu esi iztrūcinājis neticīgos un iznīcinājis bezdievīgos. Viņu vārdus Tu esi izdzēsis uz mūžu mūžiem. Naidnieki ir gājuši bojā un ir satriekti gruvašos uz mūžīgiem laikiem. Pilsētas guļ drupās, to piemiņa zudusi līdz ar tām pašām. Bet tas kungs valda mūžīgi, savu goda krēslu viņš cēlis, lai turētu tiesu. Viņš tiesās pasauli pēc taisnības, viņš lems par tautām pēc patiesības. Tas kungs ir patvērums tam, kas apspiests tvērsme bēdu laikā. Uz Tevi paļaujas, kas pazīst Tavu vārdu, jo Tu, kungs, nepamet tos, kas Tevi meklē. Dziediet tam kungam, kas mājo Cijānā. Tautu vidū daudziniet viņa darbus, jo viņš atriebj asins darbus un piemin nelaimīgos. Viņš neaizmirst lūgšanas. Esi man žēlīgs, kungs, uzlūko manu postu, ko es ciešu no saviem ienaidniekiem. Tu esi tas, kas man atrauj no nāves vārtiem, lai es daudzinu visus Tavus slavas pilnos darbus. Un Cijānas meitas vārtos gavilēja par Tavu palīdzību. Citas tautas ir nogrimušas bedrē, ko pašas rakušas, tīklā, ko viņas izlikušas, sapinusies viņu pašu kāja. Tas kungs ir parādījis sevi, viņš turējis tiesu, un netaisnais ir sapinies savu roku darbā. Lai bezdievīgos aizrauj pazeme, lai nogrimst tajā visas tautas, kas Dievu aizmirsušas. Bet nabagais nav aizmirsts uz mūžiem, nedz arī ir zudusi uz laikiem apbēdināto cerība. Celies, kungs, lai cilvēks nedabū virsroku, lai tautas saņem savu tiesu Tava vaiga priekšā. Iztrūcina tās, kungs, lai tautas atzīst, ka mēs esam tikai cilvēki.
Jā, tāds ir 9. psalms, un jāsaprot, ka Dāvids bija ķēniņš, viņš bija karavadonis, un viņš devās ļoti daudz kaujās. Patiešām, lasot vēsturi, šķiet, ka viss, kas apkārt arī Izrēlē, tur tās zemes, un tādas varenas tautas, tur Babilonija, un tādas, par kurām ir tādas liecības, ka tā ir bijusi tāda vesela impērija, un tur ir impērijas, un kuras ir vienkārši pazudušas no zemes virsmas, un nav. Bet tā Izraēla, tā mazā tautiņas, kā šī ir palikusi un stāv tur, kur iestatīta. Jā. Tā kā tāds ir Dievs. Viņš ir taisnīgs, viņš ir tāds pats arī mūsu dzīvē. Tēvs, mēs gribam tevi godināt un atzīt, ka mēs esam tikai cilvēki. Mēs esam tikai cilvēki. Un tās, ka tu esi šo visu radījis, un tu esi mūsu radījis, un tu esi varens Dievs, tu esi tas, ko tu saki, kas tu esi, un tu tiesā taisnīgi. Pie tevis nav nekāds remiks. Un slava un pateicība tev par to. Tās, ka tava sirds nešķiro arī, cik varens kaut kāds cilvēks ir, ka tu uzlūko arī nabagu, tu uzlūko tieši tāpat, jo pie tevis nav tāda iedalījuma. Es lūdzu arī, ka mūsu sirds tavā priekšā var būt tāda, ka mēs arī esam tādā nevis pašapziņā, ja tā varētu teikt, pašapziņā, tas būtu tā, bet Dieva apziņā tādā, ka mana pašapziņa ir tevī, kungs, ka mūsu pašapziņa ir tevī, ka lai kas arī notiktu, lai kādi ūdeņi iet mums pāri, vai citreiz kādi pazemojumi, vai kur mēs jūtamies niecīgi, nepilnīgi, nedzirdēti, nesadzirdēti, neredzēti. Bet tu esi Dievs, kurš redz, tu esi tas, kurš redz sirdis pirmkārt. Tās lūdzu, ka tu vienkārši visu to mūsu bezdievību aizrauj pazemē un visu to, kur mēs tev neusticamies, visu to, ko mēs neticam, ka tu varētu atjaunot, ka tu varētu, tu jebko tās vari darīt. Tās par visu vairāk es tev pasakos par to sirdsmieru, es tev pasakos par to iekšējo, par to dziedināšanu, par dvēseles mieru, par mieru, un es nebeigšu par to gavilēt, par dziedināšanu, par uzvaru. Neviens cilvēks, neviens nevar tā nodarīt mums pāri, kā tās mūsu pašu lietas, neviens no ārpuses, neviens slikts vārds, neviens pārdarījums, neviens sitiens, neviens slikta izturēšanās nevar mūsu tā salauzt un ietekmēt, kā mūsu tā pašu salauztība. Tās lūdzu, ka tu dziedini tās vietas, ar kurien ir ienākušas tas ienaidnieks un mūsos pašos, un kādas lietas, kas jau sen ir bijušas, un pārdarījumi, kas sen jau ir bijuši, bet šodienā tie mūs plosa caur dažādiem citiem veidiem, dažādām notikumiem, ka nebūtu tā vispār jābūt, ka tā nevajadzētu būt, ka mūs tā ietekmē šīs lietas. Tāpēc tās lūdzu, lai nāk tava dziedināšana, lai nāk tava uzvara. Un lai slava tev par tām visām uzvarām, kas jau ir bijušas, un es mūžīgi tev tās pateikšos, ka tu esi mani atbrīvojis, ka tu esi mani piepildījis, un es to sludināšu, un es to pateikšos, un es sludināšu, ka tu esi Dievs, un ka mums ir Dievs, ka pasaulē ir Dievs, ka ir radītājs, un ka tev ir radītājs, un nevarēs man to muti. Es nevar nekas man to mutē taisīt vairāk. Un, kā tas, kurš ir pieredzējis, kurš ir padzēries šo ūdeni un sajūtis to dzīvību,
kur visur tas meklēts, citos cilvēkos, tā mīlestība. Un kad ir patiesība, jā, ka tu esi tēvs tas, pēc kā mēs ilgojāmies, ka vienīgi tu vari mūs piepildīt. Un paldies tās par visām tām attiecībām, par draugiem un par to cilvēcisko mīlestību, kas ir īstenībā tādas sekas, un ka es varu mīlēt, un ka mani var mīlēt, bet ka tas pats galvenais, kuram ir jāmīl mūs un kura mīlestībā mēs varam veldzēties, ir pats sākums. Un arī par to saņemt, lai cilvēcīgi varētu mīlēt un panest. Un es tu tēvs. Jā, slavu un pateicību tev. I love you, Lord!